šie 30 gadi ir zelta vērti, ja mēs nebūtu saņēmuši tādu sadarbības partneri, ko mums iedeva ASV valdība, tad es domāju, tās spēju attīstība, protams, būtu laba, bet viņa nebūtu ideāla. Tieši viena lieta, kad jūs miera laikā, absolūtos miera apstākļos sadarbojaties tādā treniņa vai administratīvā līmenī, un otra lieta, kad jūs iet kopā ļoti augstas intensitātes un bīstamības operācijās, kāda tā bija Afganistāna. Un tas uzreiz uzliek milzīgu savienojušu tādu spēku līmi, kas, protams, ir mūžīga vērtība un grūti saraujam. Mēs esam draugi, un tas ir tas pats galvenais, kas visvairāk savieno mums un to stipro saiti nodrošina. We are very proud of that partnership, and over the course of 3 decades, we've gained incredible benefits by working with the Latvians. The professionalism of the Latvian Armed Forces is among the best. NATO is stronger as a result of having Latvian participation and membership in the Latvian military is among the best. So I think we have a term, steel sharpens steel, and I think the steel of the Latvian Armed Forces and the steel of the Michigan National Guard working together and training together makes each other better.